Re, viss ēters ir te! Ikmēneša čeku loterijā decembra izlozē bija reģistrēti gandrīz 900 tūkstoši čeku, un tas ir par pusi mazāk nekā loterijas darbības sākumā. 2019. Gadā sākoties čeku loterijai vidēji mēnesī reģistrēja vairāk nekā 1,5 miljonu čeku. Pakāpeniski dalībnieku un arī reģistrēto čeku daudzums ir ievērojami krities. Vismazākais reģistrēto čeku daudzums bija pagājušā gada janvārī nedaudz virs 700 tūkstošiem, bet pērnā gada decembra izlozē reģistrēti nepilni 900 tūkstoši. Čeku.